pusmēnešos vienkārši. Nu kā, mums ir dažādi sīpoli, redzat, šeit ir trīs varianti. Ir tāds violētas sīpols, ja? Tad ir tāds Černobiļas saldais sīpols, tāds liels, viņa ir tāda arī liela, galīgi liela. Tas tāds normāls, šis saucās Čipolino sīpols īstenībā, tikai bišķiņ pāraudis. Nu, tas te mums ir tāds tā kā ikdienišķais. Šitas ir mazliet, šitā ir visvairāk cukuri, līdz ar to viņš dar visvairāk sautēšanai, jo no viņa iznāk ārā un, ja jūs neliekat pa cukuru klāt, jūs varat uztaisīt marmelādu vienkārši no sīpola, kas gan ir diezgan dīvaini. Bet viņi ir garšīgi. Latvietim nepieņemam. Šitas ir ļoti labs priekš salātiem, jo viņš pats pa sevi ir spirgts un salts. Un arī garšīgs, jo viņam ir tas saldums un spirgtums vai nu, tā spitālības tā pretīguma, it kā sīpola. Ļoti laba izmantojamība. Un jā, es jums tad parādīšu, kā var sīpolu sagriezt, nomizot un kā tas ir visātrāk izdarāms. Tātad sīpols. Ņemsim vislielāko, jo vislabāk redzēt. Nogriežam nost apakšu. Nogriežam nost augšu. Un paņemam ar nazīti, vienkārši iegriežam, ne līdz galam, bet tā. Gatavs. To pašu var izdarīt arī ar šiem, tikai tur varēs nu, sliktāk to redzēt. Tad var izmantot arī šito te, man vienkārši atnāca nost. Šo arī var izmantot, protams. Savukārt šī mīze, jo ir dziļāks rudens un dziļāka ziema un dziļāks pavasaris, jo viņa paliek sausāka un neizmantojamāka. Nu, kā sagriezt to sīpolu? Ļoti vienkārši. Tā, kad mēs paņēmām, iegriezām to vietiņu, mēs paņemam un iegriežam līdz galam. Vislabāk to darīt īstenībā ar šādu tipu nazi, maziņāku. Nu, var arī ar lielāku, bet ar šādu te jūs varat labāk kontrolēt viņu. Un tad paņemam tā te, griežam. Ne līdz pašam galam, lai mums tur turās kopā. Un tad paņemam šādu te. Iegriežam arī ne līdz pašam galam. Un tā jūs varat uztaisīt to vienkāršo, vienkāršu smalku skubiņu. Šitas te ir jāmet ārā. Nu, redzat, mēs esam uztaisījuši jau sagrieztu smalku sīpoliņus, kurus mēs pēc tam varam izmantot.